Tā kā jā, bet man uz galda ienāca pirms raidījuma tāda ļoti, ļoti interesanta, lapiņa, kur tad var izlasīt daudz dažādas piedāvājumus vairāk uz kaķiem un suņiem uz dzīvniekiem. Tā kā mēs neko konkrēti nereklamējam, tikai tā virspusēja Roberts izlasīs kādu interesantu, ļoti interesantu lietu, kas tā kā šausmīgi iepatikājas. Jā, ja jums ir kaķis, tad jums noteikti ir ļoti labs piedāvājums. Mums te ir arī cenas, kuras gan netika saukts, bet ir ļoti interesants piedāvājums tātad nedēļas cena. No 17. Līdz 23. Februārī mums būs vienā no zoo veikaliem. Vispārībā vislabākais no, zoo. Būs cementējošās smiltis kaķiem. Mēs jau ar Rūdi spriedām, kad ja jums kaķis tomēr pārāk daudz skrien un apkārt visu šmucē. Nu, ja jums ļoti nepatīk, ja jums kaķis pieteisa virtuvē, teiksim, grīdu, ja, tad pieliek. Tad ieliekam kastītē un sacementējam viņu. Sacementējam un pēc tam mēs viņam varam iedot, ne, tagad ir suņu, bet tev ir profesionāla barību kaķiem no Čehijas Fitman Cat Hireball. Tā kā es domāju, ka tad viņš vienkārši būs ultimate, ka viņš būs tur. Viņš ļoti režos hairballs, kas latviskot hairballs ir Viņš būs iecementēts kamulos, kaķis ar profesionālu barību vēdrā. Bet jā, tas piedāvājums īstenībā pēc cenām skatoties ir ļoti kārdinoši. Un arī suņiem ir tādi paši, pieņemsim, mēs varam suņiem paņemt profesionālu barību suņiem no Čehijas. Fitman Medium Puppy, kas mums arī ļoti interesanti skan un izskatās. Un, jā, es tā kā gan pa suņiem, gan pa kaķiem ir padomāts, bet par ko mums šovakar ir jādomā, tas ir par vakara tēmu. Un Izskatās, ka viņš ir no Umats, jo viņš raksta, ka Umatā 15 diena atzīmē dienu vēlāk nekā citur. Laikam ļoti daudz sniegs un tā informācija lēnāk. Lai viņš to vienu dienu aizpildītu, mēs ņem varētu aizsūtīt to cementēto kaķi, kas mums tad tur arī būtu ar visu to profesionālo barību. Labi, bet tas ir kā vecs stāsts, liekam viņu malā un kaut gan bišķi vēlāk mēs jums pat...